Re, viss ēters ir te! Šobrīd mūsu rīcībā kāds stāsts par izstādi. Akadēmiķis Jānis Stradiņš neapšaubām bija startautiski atzīts pasaules cilvēks, kurš pasaulē rādīja Latviju. Viņa padarīja to glabā arī Medicīnas vēstures muzejs, kuru dibināja viņa tēvs, Pals Stradiņš. Muzejs Jāņa Stradiņa piemiņai ir veltījis mākslas darbu un dokumentu izstādi muzeja draugs Jānis Stradiņš. Un vairāk stāsta Ilze Strenga. Mīlīgās bērna acis Jāņa Tilberga glaznā ir akadēmiķa Jāņa Stradiņa bērnības portrets. Tapis 20. Gadsimta 30. Gadu otrajā pusē. Portretu glaznot lūdzis Jāņa Stradiņa tēvs, ārsts Pauls Stradiņš. Slavenā ārsta ģimenē bija tradīcija – gleznās iemužināt visus bērnus. Jānis Stradiņš to turpināja ar savu ģimeni, tāpēc mēs redzam šo te Birutes Baumanu skaisto lielo gleznu. Jāņa Stradiņa ģimene ar kundzi, ar dēliem, un arī tas turpinās nākamais paudzēs. Izstāde ir Medicīnas vēstures muzeja vēlme godināt Jāņa Stradiņa piemiņu un mākslas darbi izstādīt no muzeja kolekcijas un ģimenes arhīva. Muzeja nodibināja latviešu ķirurgs un medicīnas vēsturnieks profesors Pauls Stradiņš, bet muzeja tālākās attīstības patrons bija akadēmiķis Jānis Stradiņš. Tāds interesants atgadījums. Pirms pavisam neilga laika es strādāju Šveicē arhīvā un atrodu fotogrāfiju, kur ir Jānis Stradiņš ar Šveices lielā uzņēmuma vadību. Un es sāku pētīt un izrādās, ka 1978. Gadā Jānis Stradiņš no Zinātņu akadēmijas bija Šveicē, nu tā kā tāds delegāts, tā kā vēstnieks. Tagad, kad mūsu valsts prezidents tiksies Davosā, viņiem pasniegs tieši šo fotogrāfiju un respektīvi nekas nav no sākuma, viss jau ir bijis un vienmēr viņš ir bijis vēstnieks. Stradiņam pašam ļoti paticis Jāņa Strupuļa zīmējums. Tur viņš ir smaidīgs un mākslinieks noķēris patiesu laimes brīdi. Bet asprātīgais gleznotājs Auseklis Baušnieks vienā bildē ielicis vai visas Jāņa Stradiņa aizraušanās zinātnē. Viņš mēģina parādīt viņu arī kā viņa pamatprofesiju – ķīmiju un ķīmijas vēsturnieku. Ja? Gan arī to vidi, kur viņš satiek Ostvaldu un Valdenu pie Latvijas universitātes sēkas. Un tajos laikos, lai parādītu, kurā brīdī tap, nu, mēs redzam tur tas mazais žigulītis, kas ir no Stradiņa dzimtas. Savukārt apakšējais darbs ir jau vēlāk tapis un saucās Jānis Stradiņš raksta Paula Valdena biogrāfiju šis te darbs. Un tas mazais ķipars, tas mazais cilvēks, kas sēž uz pleca, ir Pauls Valdens, kurš tā kā vada Jāņa Stradiņa roku rakstot šo darbu. Izstāde muzeja draugs Jānis Stradiņš Medicīnas vēstures muzejā aplūkojuma līdz 23. februārim. Ilze Strenga, Kristaps Dobrovskis, Latvijas televīzija.